Tikai 8 gadi un jau bronzas medaļa pasaules čempionātā šahā. Fakts, ka pirmklasnieks Miķelis Vingris tik izcili pieprot šaha spēli, izbrīnā licis ieplēst acis nevienam vien. Vēl pārsteidzošāk ir tas, ka zēns šahu sāka spēlēt jau 4 gadu vecumā. Līdz ar iegūto 3. Vietu pasaules čempionātā Miķelis Vingris ierindojies pasaules labāko mazo šahistu grupā. Stāst Judīte Čunga. Labdien! Labdien, Miķel! Nu, ar atgriešanos no lielā turnīra, jā. Nu, tad rezultāts, es zinu, 3. Vietu izcīnīju un 9. Vietu, jā, ap 2 rezultāti labi, jā. Tā kā viss ļoti labi. Pats apmierināsies? Jā, esmu. Pats apmierināsies? Miķelis Vingris atgriezies no Baltkrievijas, kur notika pasaules čempionāts ātrajā šahā bērniem. Ātro šahu var salīdzināt ar sprintu vieglatlētikā. Partija jāizspēlē īsā laikā. Čempionātā bērniem tās bija 10 minūtes. Konkurence viņa grupā, zēniem vecumā līdz 8 gadiem, bija milzīga. 174 jaunie šahisti no 24 valstīm. No 9 partijām Miķelis uzvarēja 8. Latvieti apsteidza Krievijas un Vietnamas spēlētājs, kuriem bija labāki papildu rādītāji. Tad, kad viņš brauc uz to turnīru, nu, es tā domāju, pa kādu 15. Vietu viņš varētu cīnīties tā reāli. Ja? Nu, izdevās 3. Vieta, tas ir lieliski bez šaubām, bet, ka tas vārds ļoti liels pārsteigums, es to neuzskatu tā, jo viņš ir ātrs no dabas ne, un ar saviem vienaudžiem. Viņš tā varētu būt, un tā kā viņš arī pēc tam ātri spēlē izcīnīja 9. Vietu. Ja? Tā kā var teikt, ka viņš ir pasaules topā ar pirmiem 15-20 bērniem. Šogad Miķelis Vingris izcīnīja arī Latvijas čempionu titulu. Viņam ir pirmā sporta klase savā vecumgrupā. Sēns atzīst, šahs ir sarežģīta spēle. Bet kāpēc tev patīk šahs? Jo tur ir jādomā, tur ir... Foršas taktikas, tagad interesanta spēle un tādā garā. Ko tev dod šāks? Nu, tu nospēlē spēli? Tu... Jā, es domāšanu, kā, piemēram, skolā matemātikā labāk atzīmes. Jaunais šahists mācās Rīgas Franču licijā, nu pat beidza 1. Klasi. Ar šahu Miķelis aizrāvās, vērojot, kā tēvs internetā izspēlē partijas. 4 gadu vecumā viņš man pār pleci tur sāka skatīties datorā, kā es spēlēju, un izrādīt interesi. Un tad jā, sāku mācīt viņam ļoti, ļoti viss pielica. Un tad es pirmo reizi uzzināju par Rīgas šaha skolu. Piezvanīju, viņi teica, ne, 5 gadu vecumā tas tik maz mēs neņemam pretī. Un tad vēl pēc kādu laiku es teicu, ne, Miķel, ejam. Aiziesim paši, es viņu paņēmu pie rokas un aizgājām uz šaha skolu. Uz šaha skolu zēns nāk trenēties 5 reizes nedēļā un pavada 2-4 stundas. Spēlē kopā ar vecākiem bērniem, kuri savukārt ir labākie savā grupā. Kā saka treneris, spēlējot ar stiprākiem pretiniekiem, straujāk pieaug meistarība. Es gribētu būt pasaules čempions. Miķelim priekšā vēl viens nopietns turnīrs. Rudenī Rumānijā notiks Eiropas čempionāts klasiskajā šahā, kur viena partija var ilgt garas stundas. Judīte Čunka, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.